Čau visiem, labrīt vai labdien. Ko es nolēmusi sākt filmēt šo te vloga tipa video, ko es daru šonadēļ. Respektīvi mēģināšu šonadēļ filmēt to, kur es dodos, ko es daru. Šobrīd man ir nedaudz jāpagatavojas šī vakara mēģinājumam kopā ar Double Faced Eels. Jo būs jāuzstājās ar viņiem kopā Supernovā. Jā, te ir dziesmu teksts. Man ir jāpaklausās dziesmu un jāatzīmē vietas, kurās man kas ir jādzied aptuveni, lai es zinu. Paklausos dziesmu. Un tad šeit es atzīmēju, kur ir kaut kādas balses, kas paliek vai nepaliek. Kaut kā tā tas notiek. Vienkārši atzīmēju, kur kas tev aptuveni jādzien. Un tad mēģini dziedāt līdzi. Tātad, nu te es kā esmu visu atzīmējusi. To, ko man vajadzēja šī vakara mēģinājumam. Šis mēnesis, piemēram, man skolā ir vispār brīvs, man nav jāmācas nekas, bet tik un tā es kaut ko piesākusi, līdz ar to es domāju, ka es tagad varētu pišķiņ paturpināt kaut ko pamācīties, lai februārī vienkārši var uzreiz jau rakstīt darbus. Esmu jau gatava. Drīz dosimies uz mēģi. Ir jau pilnīgi tums ārā. Bet neko. Tas, ko mēs te darām, ir mēģinām kaut to, ko sauc par supernovu. Šodien. Pēc idejas, jau šodien nav vairs rīts. Pēc idejas man vajadzēja būt jau autobusā un braukt uz centru, jo mums bija paredzēts kopā ar mazo māsu tāda kā māsu pēcpusdiena, māsu diena. Ir ieplānots doties uz mākslas muzeju. Es domāju, ka man vienkārši ir jāpazvan māsai un jāpasaka, ka mēs to varam darīt tikai vēlāk. Tā kā, jā, šodien es dodos kopā ar māsu uz muzeju Latvijas mākslas. Dodamies. Mēs jau esam mākslas muzejā. Iztaigājām jau šo te zāli izstāžu un vēl divas. Tā. Māsu diena, mēs pat sadarbāmies vienādi. Tagad mēs esam pie telpas, kur tiek uzglabātas visas mākslinieku glaznes. Štātā viņas te ir ieslēgtas un tiek glabātas. Mākslas muzejā bija ļoti skaisti, vai ne? Jā. Un tagad mēs soļojam tālāk. Rīktīga ziema. Ok, tātad mēs esam apakaļ mājās. Mums mākslas muzejā gāja ļoti forši, man bija ļoti interesanti. Es mākslas muzejā bijusi divas reizes. Pirms viņš bija atjaunots, un tagad es biju otro reizi jau atjaunotā mākslas muzejā. Bija viena vai divas jaunas ekspozīcijas, kuras es nebiju redzējusi, bet pārējais viss bija kā parasti. Nekas nebija mainīts. Bija interesanti vienkārši vēlreiz apskatīt to pašu. Atcerēties, tā teikt, jau esošās lietas. Pēc tam mēs devāmies paēst kopā ar māsu un tad jau devāmies mājās, jo laiks skrien mežonīgi ātri. Mēs mākslas muzejām liekas bijām kādu pusotru stundu, kamēr visu pieklājīgi un mierīgi izstaigājām un apskatījām. Labi, tiekamies tad
turpmākajos darbos šajā nedēļā. Čau visiem! Tātad šodien jau ir trešdiena šajā nedēļas vlogā. Šodien ir 23. janvāris, un šodien ir iznākusi Dzelsvilks jaunā dziesma ar visu klipu, kurā man arī bija iespēja piedalīties. Noteikti šis vlogs būs vēlāk nekā šī diena, bet tik un tā es tev atgādinu noskatīties šo klipu. Vispār šodien man ir jādodas uz centru uz vienu interviju. Tas būs tā kā podcasts. Varbūt jūs zinat ar nosaukumu Sauna, podcasts Sauna. Tas ir kaut kas līdzīgs kā Joe Rogan, tikai latviešu versija. Jā, man tur ir jābūt vakara pusē, tāpēc es tagad lēnām taisos. Tiekamies bišķiņ vēlāk. Tā, es esmu ieradusies uz Saunas podcastu, tūliņ notiks interesantas sarunas kopā ar Rihardu. Varbūt būs interesantas sarunas. To mēs redzēsim pēc tam vēlāk. Būs, kam viņš būs interesants, ko mēs redzēsim. Jā. Tā kā pēc tam būs pieejams video. See you later. Nu, čau. Ir pienākusi jauna diena šajā nedēļas vlogā. Šodien ir ceturtdiena. Un ir tieši sakrits tā, ka šodien ir mana vārda diena. Manam otrajam vārdam Ksenija. Tāpēc tagad es gaidu, kad man atbrauks pakaļ. Un tad mēs dosimies kopā ar manu ģimeni bišķiņ atzīmēt manus vārdu svētkus. Un tad pašā vakarā man atkal ir mēģinājums, kurā mēs gatavosimies supernovai kopā ar Double Face Deals. Tā kā tiekamies vēlāk. Mēs esam jau rekur mēģītī. Tad sāksim. Jā, tie ir manā. Tev jau nāk. Supernova, Double Face Deals. Tev nāk, nu kā nopietni. Šodien ir piekdiena, ir pilnīgi tumsa, ir agrs rīts. Neierasti priekš manas cenās tik agri cēlsies, bet šodien būs interesanta diena. Pa ilgiem laikiem braucu uz kalnu, mācīties, pārmācīties, atkārtot snovot. Čau! Supernovas mēģis! Jo! Tev rīt supernova, Aivo Oskis. Mēs esam Latvijas televīzijā Pripilien studijā, un šovakar ir supernova. Jā! Dziedam ar šo Jauns kungu. I'll never fall in love like this. Mums tagad soundchecks. Tu jāstāds bildēs, jā. Aivo, is getting ready. Tu gatavs saučkam? Neko nedzirdam. Es to tā sapratu, jā. Mēs vēl aizvien gaidam, kad būs supernovs sākums. Tagad mēs te mieriņā savā nodabā. No sponsort. Viss būs forši. Gaidam. Varbūt vēlāk vēl kaut kas jauns būs, ko pastāstīt pagaidā. Tā, pastāstājumā, vai tu esi gatavs? Kinda ready. Jo mums drīz ir jāsāk. Jā, mums vēl diezgan ilgi ir jāgaida kādas divas stundas. Man liekas, mēs esam gatavi, nu tu it sevišķi, ne? Varētu. Jā. Kaut kur tik tālāk. Lot tā, mēs gatavojamies, vēl mums bišķiņ laiks, bet mēs esam gatavi. Mums ir fun time tagad. Bye. Jā, tagad mums ir atpūšanās. Mēs jau kādu laiku esam mājās. Pulkstens ir jau ap 3 no rīta. Mums supernovā gāja ļoti labi kopā ar Aivo Oski. Tikām finālā. Tagad gatavosimies finālam. Bet jā, mums gāja ļoti forši. Bija fun time. Mēs arī ļoti labi nostartējām. Un tas laikam arī tā kā atalgojās. Nākamajā pusfinālā man ir jāstājas kopā ar Double Face Deals un Kristiānu Bumbieri. Un tad redzēsim, kā mums klāsies šajā pusfinālā. Tiekamies rīt ar labu. Čau! Ir svētdiena. Šobrīd esmu ciemos tukumā. Pēdējā diena šajā nedēļas vlogā. Tāpēc es tev saku paldies, ka skatījies šo nedēļas vlogu. Mēs tiksimies noteikti nākamajā kādā no maniem video. Spied pirkstiņu gaisā, abonē manu kanālu un tiekamies nākošajā video. Ceru, ka tev patika. Čau!